Nu, ko nu šodien mēs vienkārši nevis strādāsim, bet mēs papļāpāsim par diviem svarīgiem jautājumiem, kurus abus divus ir uzdevuši mūsu mīļie klientiņi. Jā, un viens mums būs par to, kā efektīvāk iedegt, jā, jo dzīvē mēs šobrīd ir modē iedegums tomēr, jā, Eiropā, un es zinu, ka man pašai ļoti patīk, kad man ir iedegusi āda un tā pašsajūta un tas izskats viss tur mainās, jā. Ja mēs, protams, dzīvotu Japānā, kur ir reāli modē tikai un vienīgi balta āda, kur viņi tur ļoti, ļoti sievieti izsargājās no saules, un viņas balina ādu, un viņas slēpjās aiz lielām tādām cepurēm, un nedod Dievs uz rociņa, kaut kur paliks brūna vai kaut kas tur bišķiņ iedegs, jā, tad mēs noteikti par to nerunātu. Bet par cik mums pašiem tas patīk, un arī klientiem patīk būt iedegušiem, un tas īstenībā, laikam, šobrīd Eiropā ir arī tāds pārticības rādītājs, tas nozīmē, ka tev ir laiks savļoties. Ja tev ir, ja tas ziemā esi iedidzis, tad tev ir laiks aizbraukt kaut kur, kur ir silts un palutināt sevi, atpeldēties un tā. Tāpēc ir jāziņ būtiskas vietas par iedegumu. Ja? To pastāstīšu es. Un otrs mums svarīgs jautājums būs arī no klientes, ja, kura mums prasa, ko ikdienā mēs dodam saviem bērniem. Ja? Nu, man jau ir maz bērni, bērns man ir liels, 25 gadi, bet Velgai ir 3. Mazuļi, viens mazāks, viens lielāks, viens pavisam lielāks, ja. Un ir tiešām tāda ikdienas jau pieredze izveidojusies un arī zināšanas par to, kas ir bērnam nepieciešams katru dienu, lai viņš izaugtu vesels. Ja? Vesels, gudrs, spēcīgs un viņam šūnas attīstītos un tātad prāta darbība attīstītos un visi orgāni attīstītos, ja? Jo bērns ļoti īstenībā mūsdienās, tad, kad aug, viņam tas viss ir ļoti, ļoti nepieciešams. Nu, ko, sāksim mēs ar iedegumu. Lai mēs saprastu, kā viņu veicināt, mums jāsaprot, kas vispār ir iedegums. Ja? Kas tad tas tāds ir? Nu, iedegums īstenībā tā ir. Nu, vasarā, nu, arī tad, kad ir saule, kad ir viss no saules, mēs saņemam enerģiju, ja? Mēs saņemam saules gaismu. Pirmajā pusstundā, tad, kad mēs sauļojamies, mums arī veidojās D vitamīns organismā, bet tikai pirmajā pusstundā izrādās, pēc tam viņš vairs neveidojās, ja? Tālāk, būtībā cilvēkam šis te arī saules gaisma ir nepieciešama, lai viņam būtu veseli kauli, ja? Lai viņam īstenībā vasarā pazeminās arī asinsspiediens, cilvēkiem bieži vien krīt holesterīna līmenis, jo tas organisms viņš atplaukst tajā saulē. Ja? Un palielinās šajā laikā arī serotonīna sintēze, jo šis te laimes hormons no šīs te saules gaismas, no tā visa rodās organismā un tie lielie plusi, ko mēs varam saņemt vasarā, ja, no zemes, no saules, no vēja, šī te enerģija ir milzīga, ja, kā saka prāna, tā visu ir, teiksim, tā dabas enerģija, viņa ir milzīga un viņa spēja atjaunot cilvēku, bet kur ir tie mīnusi? Mums jau patīk kā noguļamies un tad kamēr Nodeg, ka nevar Nodeg, paiet un tāda krējuma. Jā. Mēs tā kā sākumā nejūtam, ja to robežu, mums liekas, vajag vēl, jo mēs te ziemā esam nosaluši visi pa tumsu, zinu, kā kurmīši izlīduši, un tad mēs tajā saulē reāli arī savu nodarām ļaunumu. Jo kas notiek pēc pirmās, teiksim, pusstundas, tad, kad cilvēks sauļojās, viņam rodās arī ļoti liels skaits brīvo radikāļu. Brīvie radikāļi ir tie, kas nenormāli agresīvi uzbrūk šūnai. Piemēram, pat nesauļojoties ikdienā, ja mums šūnām veidojas brīvie radikāļu uzbrukumi dažādi, ja, un katru tur sekundi vai minūti pēc tiem statistikas datiem bija, kad šūnai uzbruk 20 000 brīvie radikāļi, kas ievaino šūnas membrānu līdz pat kodolam, līdz pat DNK, līdz pat tam brīdim, kad var veidoties īstenībā šūnu mutācijas un ļoti, ļoti slikti un neparedzami procesi organismā. Ja? Tāpēc arī mūs brīdina nesauļojoties, nepārdegt, jo var veidoties tur ādas vēzis un tā tālāk, un visādi onkoloģiskie procesi, ja? Un tie, kas ir jau cilvēki, kam jau ir šī te problēma, viņiem parasti ārsti arī aizliedz sauļoties, ja? Nu, tā tad jābūt visam, protams, ir ar mēru, ja? Nu, lūk, tā tad šie te brīvie radikāļi, viņi ievaino
šūnas membrānu, līdz pat kodolam, līdz pat DNK, to es jau teicu, un tātad mēs, nu, arī ļoti, ļoti cieši organismus un visas šūnas būtībā, ja. Šajā laikā, ja mēs ļoti, ļoti spēcīgi sauļojamies, vai arī tie, kas aizraukuši ir uz siltām zemēm, viņi pamana šādu te procesu, ka ļoti nokrīt dažreiz arī imunitāte. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka imūnšūnas leikocīti, viņi ļoti spēcīgi sāk aizsargāt organismu no šiem brīvajiem radikāļiem, jā? Ja? Un viņi tur pilnīgi trako. Viņi domā, ko tu cilvēku mīļais darī? Tagad, kāpēc mēs te cepamies, kas te notiek tajā organismā, jā? Ja? Un viņi vienkārši palaiž garām citas infekcijas, ja? Vai tas ir vīrus vai baktērija, ja? Sāk netraucēt, attīstīties un tā tālāk. Tad pazūd arī imunitāte. Ja? Sākumā viņa tā kā palielinās, jo mums ir forši, bet kaut kādā vienā brīdī mēs to varam nograut. Ja? Būtībā un trešais, kas vēl svarīgākais, kas mums ļoti arī pašiem nepatīk, sākās ļoti ātri arī novecošanās procesi, jo sākās šīta UV staru ietekmēs, rodās viens tāds ferments, kas veicina, teiksim, to kolagēna noartīšanos jā, organismā un tādas neatgriezeniskas sekas, jā. Nu, lūk, un īpaši cieši arī šajā laikā akna. Kāpēc tieši akna cieš? Tādēļ, kad akna ir tieši tas orgāns, kurā veidojās iedegums. Un iedegums būtībā ir organisma aizsardzība pret UV stariem. Un šis te iedegums, viņš ir tā kā filtrs, UV staru filtrs. Tieši tāpēc viņš arī rodās. Nevis tāpēc, lai mēs labi izskatītos. Bet organismā viņš vienkārši aizsargājās, ja, melanīns. Un akna būtībā šo melanīnu ražo. Un šodien mēs parunāsim par divām lietām. Pirmais, kā vasarā saulē aizsargāties no brīvajiem radikāļiem. Un pirmais un ļoti spēcīgais mūsu šis pasaulē zināmais antioksidants, kas mūs ļoti, ļoti īstenībā aizsargā no brīvajiem radikāļiem, man liekas, visspēcīgāk no visiem pasaulē, jo viņam ir nanoklāstera forma un ļoti milzīgs skaits antioksidantu, kas paši nepārvēršās par brīvajiem radikāļiem, kā tas īstenībā ir ar vitamīniem, ja? Tas ir H500. Un tādu speciālistu viedoklis principā, kā kosmetologijā var, teiksim, ar dziļām padziļinātām zināšanām, viņi, teiksim, šādās karstās sauļošanās dienās iesaka īstenībā gandrīz līdz 10 kapsulām dienā, ja? Nu, bet mums minimums, ja mēs zinām, ka mēs esam, nu, cepsimies tagad caulē un būs mums tāda lieta, ja, tad, nu, mēs, nu, vismaz paši skatāmies pēc savām iespējām, ja, bet, nu, ikdienā mēs viņu dzēram minimums 3 kapsulas dienā, ja ir lielāks stress, kas arī veido brīvos radikāļus, un ja ir slodze fiziskā vai sports, tad mēs arī, protams, ņemam vairāk, ja, 5, 6, bet, nu, ja esam ļoti, ļoti nolēmuši tomēr uzturēties daudz saulē, tad varam šo te devu palielināt. Ja? Kā viņu dzer, to vēršamies pie saviem speciālistiem ar ūdeni visefektīvāk. Ja? Ja esam īstenībā ļoti noguruši vai arī pēduši, tikko mēs varam zem mēles viņu bērt, ja? Tur ir dažādi varianti vai vienkārši ciešainā kapsulā mēs viņu dzeram, bet mums viņš ir ļoti vajadzīgs. Tālāk otrs antioksidants, kas arī aizsargā šūnas kodols un šūnas membrānu un tā tālāk, tas mums ir Q10. Ja? Es viņu īstenībā esmu šobrīd iemīlējis un jau dzeru, var teikt, regulāri. Šis arī pēc nutricioloģijas guru mūsu, teiksim, Krasļīnikos viedokļa ir viens no produktiem, ko būtu jālieto ikdienā. Tas ir koenzīms Q10. Ja? Un par viņu, es nezinu, tagad pastāstīšu, paskatīšos, vai man ir kaut kas par viņu uzrakstīts. Es varu piebilst, ka koenzīma Q10 pārspēja mums ražoties no 23 gadu vecuma, un tad kad mums viņš sāk trūkt, tad sākās šī bioloģiskā novecošana, un novecojumu mēs ne tikai vizuāli tā ir rādu, un viss pārējais, tie ir arī iekšējie orgāni, tās ir visas asinsvadu sistēmas, kapilārā sistēma, ja? Tā kā ļoti bieži viņi patiesībā arī izraksta tieši pie sirds dažādām problēmām. Sirds asinsvadu. Sirds asinsvadu, jā. Viņš tieši sirds asinsvadiem visiem, tā kā
Viņu faktiski viņš ir kā pirmā palīdzība, un viņš visu laiku būtu jābūt mājas aptieciņā. Un īpaši vasarā, jo īstenībā, ja tad, kad, nu labi, šobrīd mums ir augstums uznācis, tad, domāju, drīz būs atkal karsts, un cilvēki prasīs, kā izturēt svelmi, kā izturēt, jo ir ļoti slikti cilvēki ar sirds asins un slimībām ļoti slikti panas svelmu un karstumu, jā. Tāpēc gan H5, kurš arī pievada šūnām ļoti daudz skābekļā, viņš pH balanss uztur, jā, ir ļoti labs produkts priekš arī karstuma izturēšanas un Q10 arī, jā, viņus var tā kā dzert tandēmā, jā. Tā, no kā tad akna veido melanīnu? Tas ir nākošais solis, kas mums būtu jāzin, ja mēs gribam šo te iedegumu procesu pātrināt. Ko tas nozīmē? No, es pati to esmu pamanījusi, ka man vienmēr arī ziemā prasa cilvēki, nu, tu kaut kur sauļojies, kaut gan es nesauļojos, es pat nebiju gājusi, īstenībā tagad vienu reizī aizgājusi solārī kaut kad. Pa šiem mēnešiem, bet īstenībā gadu gadiem es negāju arī uz solāriju, jo, nu, principā, ļoti pat pietiek, ja, ka tu kaut vai bišķiņ parādies saulē, un tev viņš, nu, veidojas ātri. Un kad veidojās iedegums ātri, mums vajag maksimāli šo te efektu, lai mēs mazāk varētu degt tajā saulē, bet lai mums ātrāk ražotos iedegums, jā. Ja. Un pirmais, kas mums ir jāzina, ka mums ir jādod organismam tās vielas, no kā veidojas melanīns. Un melanīns mums veidojas pirmām un galvenām kārtām no beta-karotīna. Tas ir A vitamīns. Kur mēs ņemam A vitamīnu? Mēs varam grauzt burkānus, protams, jā. Mēs varam vēl kaut ko citur pameklēt, kur ir A vitamīns, bet ja mēs gribam kvalitatīvu beta-karotīnu un ļoti ātri to visu dabūt gatavu, tad mums ir burvīgi produkti un viens no tiem ir fikatēns. Ja, kas ir arī antioksidants, veids organisma detoksikāciju, stiprina imunsistēmu un tā tālāk. Tur ir aldeduanela, tur ir spirulīna, tur ir hroms, mangāns, varš. Biksīns un tā tālāk. Arī selēns, ja, tāds īstenībā ļoti, ļoti naturāls produkts ar ļoti spēcīgu īstenībā iedarbību. Un tā, ka jūs viņu sāksiet lietot, īstenībā pat pietiek, kā saka, bišķiņ parādīties saulē, kad jau šis te, jau tā krāsa organismā, šis te melanīna sintēze ļoti spēcīgi veidojās, jā, tā tad fikotens. Tālāk nākošā fikotens mums būs arī vēl vienā produktā, par ko es pateikšu vēl. Tālāk mums ir vajadzīgs E-vitamīns. Lai sintezētos melanīns, jā, mums ir atsevišķi E-vitamīns, viņš ir arī, manuprāt, šajā produktā, jā, viņš arī ir šeit, jā, fikotēnā ir E-vitamīns, tad mums ir vajadzīgs C-vitamīns, A, E, C un aminoskābes. C-vitamīnu mēs ņemam pentokālu. Jā. Jā. Ļoti daudz C-vitamīna ir attīrot vienkārši zarnu traktoru melno riekstu. Melnā rieksta lapās ir 50 reizes vairāk C-vitamīna nekā upenēs un tā tālāk un citraunos. Jā. Tātad daudzos mūsu produktos ir C-vitamīns. Mēs gaidam arī, teiksim, liposomālo C-vitamīnu tieši konkrēti jau uz C. Jā. Arī C-vitamīns mums ir arī bilurondā. Jā. Un pastarpināti arī daudzos citos produktos, fandetoksā un tā tālāk, jā. Un vēl mums ir vajadzīgas, īstenībā, aminoskābes, lai veidotos mums melanīns. Un aminoskābes avots mums ir, un arī beta-karotīna avots un A-vitamīna avots mums ir spirulīna. Arī ideāls produkts, jā, pateikšu par viņu. Viņā ir, principā, visi vitamīni izņemot D. Ja? 10 gramos spirulīnas ir tikpat olbaltumvielu, cik 1 kilogramā lielo pugaļas. Ja viena tabletītē mums ir 3 grami, ja, tad mums vajag 3-4 tabletītes spirulīnas, mums aizstātu reāli 1 kilogramu lielo pugaļas. Ja? Tātad vegetāriešiem ir arī ideāls produkts, jo ļoti daudz tur ir aminoskābju.
Tur ir beta-karotīns, tad 10 gramos spirulīnas ir tikpat daudz beta-karotīna, cik 10 kg burkāna. Un tāpēc cilvēki, kas īstenībā arī sāk dzert tur spirulīnu, vienkārši viņiem tā sejas krāsa paliek tāda veselīga. Ja, viņš tāds paliek tāds rozīgs, tāds, nu kā cilvēks, kuram asinis būs normāli, ja. Nu, lūk, un šī ir, kas ir pats svarīgākais, 100% tīra spirulīna, jo spirulīna raļi, kuru savāc ļoti daudz visādas mēslus, jā, un ļoti uzmanīgi ir jābūt ar viņu pirkšanu visādos nezināmos internetu veikalos, jā, 100% ekoloģiski tīra spirulīna, jā, ar maksimālu vērtīgo vielu daudzumu, jo spirulīnu var varbūt raizē kaut kur pats kaut kur savākt tā saļģis, ne? Kaut kur. Nu, jā, viņš tāds. Vai viņā būs? Tas ir ļoti svarīgi patiesībā, jo spirulīna tiešām ir tā aļģi, kas visas toksiskās vielas uzsūc, tāpēc spirulīnu pirkt kaut kur, nezinot kur, tas patiesībā ļoti bīstam. Jā, kā mēs liekam, mēs dzeram labo lietu spirulīnu, bet patiesībā viņa nav pareizi apstrādāta un tur ir dzili brīnumi iekšā. Jā, tieši tāpēc arī cilvēki baidās vispār spirulīnu lietot, jo izlasījuši rakstus, ka spirulīna ir ļoti toksiska. Ja, tad nu, viņa arī ir, ja viņa auga kaut kur, nezināmās vietās un tā tālāk. Ja. Spirulīnā īstenībā ir rekorda augsts B12 vitamīna daudzums, ja, kas nodrošina īstenībā daudzas funkcijas organismā, arī nervu sistēmas darbību un tā tālāk. Un rekorda augsts organiskā dzelzs saturs. Tātad visiem arī, kam ir anēmija, ja, ļoti bio pieejams organisks dzelzs, bez blaknēm mēs varam vienkārši viņu ēst tāpat ikdienā, ja, 4 tabletītes troši katru dienu. Ja. Un tīpaši tie, kas nelieto gaļu. Jā, un vēl viņš interesanti, viņam ir tāda viela, vēl spirulīnā es šodien izlasīju, kā fikocianīns. Tā ir tāda viela, no kura veidojās leikocīti, pat tad, ja galvas smadzenēs ir pārāk augsts piesārņojuma daudzums, un galvas smadzenes vairs viņus neražo. Ja? Tātad ar augiem mēs spējam īstenībā ļoti daudz savam organismam palīdzēt. Nu, lūk, šita pašiem augstākajiem standartiem atbilstoša spirulīna, 200 tabletes. Cik viņa maksā apmēram? 18 eiro, jā. Nu, īstenībā arī cena ir ļoti, ļoti jauka un pievilcīga, ja? Tātad tas ir tas, no kā mums veidojās melanīns. Bet viņš mums veidojās aknā. Tāpēc mums ir trešais uzdevums, ir ne tikai vielas dzert, no kurām sintizējās, bet arī atbalstīt šo te orgānu, kurā tas notiek, un tā ir mūsu akna. Ja, mēs šodien tā kā arī deklarējām šo te tēmu par to, kādas ir tās aknu problēmas un tā tālāk. Es nezinu, vajag man saukt tās pazīmes, vai... To mēs citreiz pastāstīsim. Bija lekcija par aknu, un viņi var atsevišķi vēl noskatīties, kādas ir tātad aknu vājuma pazīmes. Tie ir arī visi tie pigmenta plankumi, kas mums pie saules gaismas parādās, ja, kas mums nepatīk dzimuma zīmes. Un vasaras raibumi arī liecina par aknu. Arī bērniem, jā, jo īstenībā tādi vasaras raibumaini cilvēki, ja, kuriem ir jau iedzimti diezgan tā aknu darbība, tādā pašuka, viņi arī ļoti slikti nosauļojās. Viņiem praktiski jā, uzreiz apdeg. Nav aizsardzība, akna ļoti, ja. Bet man ir arī cilvēki īstenībā bijuši koraļu klubā, kas sāk lietot produktus no tādiem bāliņajiem, ja, pavisam cilvēciņiem. Un viņiem sāk veidoties iedegums, kad tu smēji. Man vienkārši raudzene bija tāda, viņa vispār nevarēja sauļoties, jo viņa kā, viņa saka, es tikai apdegu, man pat jēgas nav to darīt. Un es viņu skatos vienu vasaru, viņa tāda brūnīga, braucot sauļoties, es saku, tu taču nesauļojies. A kaut kā bišķi savādāk tagad sāk palikt, jā, tātad to aknu tā kā sastimulē, jā, un vieliņas iedod, un viņa sāk arī to cilvēku aizsargāt, jā. Nu, lūk, un aknu produkti, ko mēs arī vasarā varam dzert un ikdienā varam dzert, lai mūsu akna vienmēr būtu kārtībā, tas mums ir Fandetox, unikālais produkts Fandetox, jā. Visi, kas saka, ka sāk dzert Fandetoxu iedegums vienkārši ļoti glūts, ļoti ātri, ļoti suprīgi. Viss tas notiek, turās arī ilgi, jā, un tā tālāk, jā, mēs varam lietot Fandetoxu.
Paskatīšos, kas man ir pierakstīts par fandetoksu, ko es varētu jums pateikt. Ja? Būtībā aknu atjaunošana vienīgais, nu, praktiski tāds dabīgais produkts, kas atjauno aknu šūnas. Un tas ir pierādīts. Ja? Tātad 200 slavenāko zinātnieku reitingā ir zinātnieks, ja korejiešu Hong the Box, un viņš šo te produktu ir radījis entos gadus, ir izmēģinājumi, ir pētījumi, kā tās šūnas uzvedās, jā. Ļoti labs arī cilvēkiem, kam patīk alkoholiski dzērieni, jo, nu, tur arī vajag aknu stiprināt, jā. Sadedzina iekšējos ārējos taukus vēl pie tam, kamēr jūs sauļojaties, jā. Atjauno ādu, samazina svaru, bioloģisko vecumu. Vispār Hongdem Bokam pašam viņam ir 75 gadi. Un viņš izstās tik jauniņš. Nu, tāds, tā kā varētu būt man draudziņš. Jā. Viņam pilnīgi visi tā glūda tāda āra, viņš tāds smuks, jā. Nu, tāds glīts vīrietis. Vienkārši, ja jūs brauktu uz konferencēm, jūs varbūt viņu arī satiktu. Hongdem Boks, viņš bija arī vienā Maskavas fórumā runāja, jā, tāds pašs. Cilvēks. Tur ir hurma, tur ir goji, tur ir mandrīnu mizā, griķu sēklas, sojas dzinumu, viss ir ekstraktos, ir baigi jautri, ne? It sevišķi jautri ir tiem, kas nelasa lekcijas parasti. Viss jautrāk, vienkārši. Tur kāds kaut ko komentē? Tā, jā, nu labi, mēs laikam nevarēsim lasīt komentārus, mēs tad atkal palasīsim vēlāk, savādāk mēs izsatamies no šādas tēmas, jā. Ā, kas man vēl par fonditoksu? Paaugstina libido, gan sievietēm, gan vīriešiem, jā, tātad kamēr sauļojamies. O, viņam mēdz būt atlaides, starp cik. Mēdz, bet tagad nav, diemžēl, jums nāksies pa dārgu pirkt, jā, pagājuši mēnesi bija atlaida, jā. Nu, lūk, jā, atjauno ādu. Novecošanās procesi praktiski arī tiek apstādināti. Ja mēs visu laiku patsāvīgi uzturam ādu kārtībā, mums arī novecošanās procesi nenotiek, vai notiek ļoti, ļoti lēnām. Mēs varam apstādināt laiku, jā, iekāpt laika mašīnā ar nutrientu palīdzību. Ja tiešām varam, jo mēs jau esam arī pašs, es patas no tiem vieniem piemēram, kad savos 33 gados es izskatījos krietni sliktāk nekā savos 37. Jo to var pat vizuāli redzēt, lietojot visu produktu, visu kā āda savākās, tieši poras, jā, visas poras, visas, viņš jau... Nu, es arī ielikšu postu, kāda es izskatījos 30 gados, 33 gados, un tagad 46 man jau būs, un, manuprāt, viss ir daudz labāk, un, jā, nu, to var redzēt, kā saka, naļico, rezultāts naļico. Rezultāts naļico. Rezultāts būs arī uz sejas, jā? Ne tikai iedeguma veidā, bet arī jaukas ādas veidā. Vēl, ja jūs pārāk ilgi nesat saulē vai vienkārši netaisaties, dedzināties, tur teiksim, Turcijā 40 grādus vēlmē, jā? Tad ideāls arī ādas atjaunotājs un arī pēc sauļošanās produkts un ikdienas krēma veidā lietojums ir tie mani mīļie, skaistie emultauki. Jā, kurus es būtībā lietoju 10 gadus. Viņam ir tik krūtas vienkārši tās sastāvdaļas, kura sākumā liekā tauki. Nu, preši, kam man tie tauki ir? Taču pasaulē kruti krēmi, kuri maksā tur 150 eiro lūdzu pērkam. Jā. Bet īstenībā tas ir viņa lielākais plus, man liekas, ir tas, ka viņš to tā ir dabiskais skaistuma eliksīrs viņš ir. Jā. Viņš ir viens no produktiem, kuru īstenībā skaistums visā pasaulē lietoja. Vienreiz bija arī raksts tieši Keitas Blančitas skaistuma noslēpuma. Viņa teica 12 gadus tikai emultauki. Tikai. Nekas cits uz sejas, uz ķermeņa jāliek viņus. Un viņš ir, neskatoties to, ka viņi ir tauki, tur ir dabiska smitrināšana. Viņa tā noteikti dabiska mitrināšana, jā. Ļoti augsta bioloģiska aktivitāte šiem te produktam ir, jā. Viņa īstenībā ļoti, ļoti ātri uzsūcās, iekļūst ādas dziļākajos slāņos. Ļoti dziļi viņi iesūcās, viņi arī tiek izmantot dažādās maskās, lai dabūtu vērtīgās vielas ļoti dziļi iekšā, jā. Mitrina, īstenībā to ādu visu dienu. Ja jums viņa ir, uzziesti šie dēmu un tā, ka viņi mitrina viņu visas dienas garumā, jā.
Un īstenībā arī viņam piemīt pretiekaisuma īpašības, pretapdeguma, ja es zinu, ka man ir cilvēki vērsušies no apdeguma centra, kā atjaunot ādu pēc apdegumiem, un viens no efektīvākajiem produktiem ir tieši emūta auki arī apdeguma ārstēšanā. Arī ikdienā, ja mums viņi ir mājās, mēs esam kaut ko aplaucējuši, ja var uzpūst sudrabu, lai baktērijas neveidojas, un arī uzziest emūta augs ļoti ātri reģenerējās, ja, produkts. Man arī bija pieredze Turcijā bērniem, kā apdega pleciņi, un es jau zināju, man bija emūlu līdzi brīnišķīgi, pat nenogāja āda, uzreiz smuks brūns bērniņš, jā, un ādiņa mums nenogāja. Es arī apdicināju kaklu ļoti, nu, ar, veidojot matus, nu, vienkārši piešālu, viņš nenormāli norauj to ādas ir skārt. Un man sādzīja viss nerētas, pa nekā nav pilnīgi. Jā, arī rētaudu rētas. Jā, rētas. Arī, teiksim, ja ir rētas vispār kā tādas vai pēc operācijām vai kā, tad jau dzīšanas procesā, ja smērē ar imūta aukiem, ļoti no ātri viņi tā kā sadzīst, jā. Pēc plastikām viss arī. Jā, viņš ir arī piemērots imūta auki zīdaiņu ādiņai, jā, īcevišķi kaut kādas tur pūtītes var ņemt imūta auks ar tējas koku, kam ir vēl papildus šis te pretiekaisuma efekts, bet nu ļoti labs. Un tur ir alfa linolēns kābe, kas remdē arī muskuļu un locītā uz sāpes, noņem muskuļu sastringumu uz pazmas, tieši tāpēc mums ir uz emūta auku bāzes arī viens krēmiņš, kūra līf, jā, kurš ir tieši locītā un muguru traumu, sāpju sastiepumu gadījumos lietojams, un tur ir emūta auki reāli arī kā bāzes pamats sastāvdaļa. Kas tur vēl ir ļoti superīgi, ka viņā ir pašā iekšā jau dabiskais UV filtrs. Neviens, protams, nav izmērījis, cik tas ir tur CPF, tur 50 vai vēl cik, ja? Jo mums jāsaprot, ja mēs lietojam pretiegadeguma krēmu, ja, tad īstenībā tur ir ļoti daudz toksisku vielu. Tur ir hormonveidīgas ķīmiskas vielas, kas caur ādu ieiet asinsritē, un bieži vien viņu tas kaitīgā iedarbība ir varbūt vēl pat lielāka nekā saulē, ja? Tāpēc ļoti uzmanīgi ar visiem šiem te krēmiem, ja? Vislabāk ādu aizsargāt, labāk tad nesauļot, ja? Vienkārši uzlikt kaut kādu vieglu apģērbu, uzlikt lielu cepuri, ja? Ja jau ir gana, tad ir gana, nevis uzlikt. Es vispār šito nevaru sapīt. Uzlikt aizsar krēmu un cepties saulē, kur ir jēga? Nu, bišķiņ pasauļojamies, dabojam rūnumu un visu, ejam projām, peldamies, ja, sēžam zem lietussardziņiem, ja. Un viss, kāpēc ir jāievadā organismā kaut kādas ķīmiskas vielas, jā, aizsardzībai no saulē. Bet runājot arī par visiem šiem pretiegadegumu krēmiem, arī jaunākie pētījumi visi ir tieši tie, kas arī iznīcina visus koraļu rifus un ūdeņus un visu dzīvās radības patiesībā. Tas ir arī tāds, tā kā varbūt tās mēs arī bišķītiņās varētu padomāt, nu, tādā formātā, ko mēs liekam uz tā sādas, kad tomēr tā daba nīkst ārā. Nu, jā. Patiesībā tas ir ļoti svarīgi, mums arī par to vajadzētu domāt. Nu jā, vai arī mēs bērnus, jā, aizvedam tur cepties saulē, sasmērējam ar ķīmiskām vielām, ielaižam vēl florētā basēnā viņus, lai viņi vēl tur paindējās. Nu, tad cilvēkam nav īstenībā saprašanas vispār par elementārām lietām veselīgām. Ja? Nu, mēs it kā aizbraucam, nu, tā kā atpūsties. Uz kurortu atveseļoties, ja? Un beigās dabūjam visu kaut ko, tikai ne to, ko varbūt organisms gribēja dabūt, ja? Nu, tas no manas puses ir arī viss vēlmēs. Man ļoti mīļš produkts arī akniņai ir artišoks. Jā, arī viņu var divreiz divi kā tēju. Ļoti labi palīdz aknēm, tur ir daudzas sielas. Un plus vēl arī zaferāns, kur ir šis te kurkumīns. Kurkumīna ekstrakts, ļoti spēcīgs aknu atjaunotājs. Jā. Nav obligāti jums visi šie te trīs uzreiz jāņem. Jā. Jūs varat vienu mēnesi, faunet augsta vienu mēnesi, artišoku, pēc tam riktīgi zaferānu padzerām un sākām atkal no jauna. Jā. Nu, man parasti ir mājās, nu, vismaz viens no tiem vai divi, jā, fandetoks, nu, piemēram, artišoku no rīta, fandetoks vakarā, vai vismaz vienu no tiem arī jau būs ļoti, ļoti veselīgi. Nu, jā, un vēl, protams, ir jādzer ūdens, nepateicu, nu, jā, jo bez ūdens nenotiek vispār nekādas sintēze organismā, ne akna strādā, ne tur visas šīs te vielas nonāk šūnā, jā, tātad bioloģiski aktīvs ūdens, korāla maini, tas ir mums
jau kā bāzes elements. Nu, lūk, savu jautājumu es esmu tā kā izstāstījusi. Jūs, protams, variet rakstīt jau sīkāk par ko jūs tur gribat zināt attiecībā uz šo tēmu. Bet tagad mums vēlga par bērniņiem.